Vispirms mums vajag atrast asari. Ja, nu kaut ko šeit kur kaut kas notiek. Jāsaka, kur kāds vēl arī kāds ķer kaut ko. Pagaidām ne. Viņi pagaidām seš tagad. Tev ir dziļumkarte? Jā, man dziļumkarte. Tas ir mūsu komandas aplikācija Navioni. Labrīt, kungi. Labrīt. Šorīt esam Pērnavā. Pa ceļam bija -13, nu jau ir -7. Nu, skatīsimies, sāksim ķert. Papētījām dziļums. Protams, skatāmies, kur arī vietējie matadori ķer. Un meklēsim asari, zandertu, uz vibiem. Uz vibiem un uz vertikāliem. Uz vertikāliem. Un tad to jums pēc tam arī parādīsim. Skatīsimies, kas šodienas labāk strādās. Zanderts mēs meklējam pa kantiem. Nu, paskatām arī bedres, kā ir te, nu, un seklas vietas paskatām kā ar asari. Kā bija atklāta upe bija labi tur seklas. Nu jā, tur uz asaru arī es no krasta tur makšēju, un te šitas, kur ir tieši tas dziļums šeit, kur mēs uz priekšu, te arī vislielākās laivas stāvēja. Un te arī var redzēt, te vairāk tā kā zandertu ķer, asars ir tuvāk 2 līdz 3 metri, te ir 4, 5 līdz 6 kaut kur dziļums. Nu, pa kantīm jāskatās, jāiet. Lūpsimies, skatīsimies. Aiziet! Tā, nu pirmos caurums sorbām. Man gāja tāda viena līnija tagad pa dziļumu tā kā. Bet, nu tomēr redz, tā kā šis ir, it kā ir februāra vidus, bet ir palielam pirmais ledus. Un tomēr šī ir upe. Šeit, kur, teiksim, brīvdienās cilvēki staigājuši, kaut kur panācis uz āri ūdens, ledus ir 15 līdz 20 centimetri. Paiet nedaudz uz maliņu, kur ir, teiksim, svaigais sniegs, 5, 7. Tā kā ļoti uzmanīgi jāskatās. Es šodien sākšu ar blitku, tādam makšķeriem šodien, salma numur 2 ar cepačku. Nu, mēģināsim dabūt asari. Uz augšu, gaidīsim. Vēlreiz un gaidīsim. Vietā maziņš tā, tukšs un galā. Es sākšu bišķi ar jaudīgā kartuli arī. Vibu makšķera, kā versija jaudīgā. Un ar vibiem, es pat no iepakojuma vēl neesmu izņēmis. 70 sākšu ar mazāku izmēru. Un tad skatīsimies zivju atsaucībā. Kā vietējiem sokās? Pagaidām tikai ceļās augšā. Bet ir jāapakšā. Kaut kas citreiz ir, jā. Jā, tur ir diezgan daudz visu kaut kas. Bet kaut kas pagaidām nav. Pirmās 2 minūtes. Nu, mums pirmais zivis nav manējis. Edgaram, man liekas, ne? Trāpies, es asari meklēju. Nu, viņš ir izmērs kā asaris. Nu, labi, nu pirmais ir smukais. Sudrabiņš. Otrā copē. Jā. Neliels, bet asaris. Nu, man liekas, ka 2-0, ne? Salma 2, jebkura krasta strāde.
apgaitu veicu ar vibu. Nelielu 70 pastīties zīvi apakšā visur rāda, bet izstījās vairāk pēc asaru. Nu, vai arī tāds bija maziņš žandartiņš, kolēģis noķēra. Un faktiski vai pa to vibu viņi knapi tikai tā kā uzbakstīja. Un neviena ņēmiena bija. Tad ātri pārgāja uz mazo balansierīti. 4 centimetri. Uz to arī bija pirmās copas, un tagad uzliku salmā 2. numuru bļitkiņu. Uz to izstās, ka raitāk. Bet tā ir tikko viens smuks nodila pie lejas āliņģī, un tagad ir klusums. Viņš jāpasilda. Nu, izskatās asars bišķi atvērās, te arī apkārt kaut kur ir izmērs tāds, 25, ir arī mazāki, faktiski uz visu, uz 2. numuru salmu, uz 3. numuru, uz mazo balansieru, uz lielāku balansieru, faktiski uz visu ņem. Tā kā, bet nu zandertu te nemana, bija te pāris tādi maziņi, zanderts būs jāmeklē, jo nu, principā nāk pūkstens 11, jā, nu kaudiem 11 līdz 1 vajadzētu būt tam labākam laikam. Nu, man ir te prātā pāris vietas, kur te bija zandarts vēl pa vaļējo ūdeni, vienīgais tur bija paliela straume. Nu, skatīsies, vai mēs tur varēsim aiziet. Bet, nu, pagaidām strādājam uz asari. Paņēmu šitādu te vieglo asaru makšķerīti, vienkārši, kā lai saka, dziesma. Spolītis nav, viss ir viegls. Grafīti kātiņš, viņš ir jūtīgs, nu tā kā niedrīte. Viņš tu mazāko piesitieniņu. Faktiski tu vari neskatīties un turēt 2 pirkstos, un tu jūti katru mazāko vai pacēlienu pasitieniņu. Kas vēl viens pluss ir tas, ka tu šitā te makšķerējot, tu viņu nosvied sniegā, ne tev var kaut kāds polīts sasisties, ne kaut kur ledus apķerties. Un auglis regulācija, it kā liekas, nu, sarežģīt ar šo. Tur nekā sarežģīt nav, tu vari ātri palaist brīvāku, pat īsāku paregulēt. Un, principā, ja tu ķer nelielos dziļumos, šeit ir īstenībā 5 metri, nu, 1,5, 2, 3. Es esmu ķers pat līdz 8 metri. Nu, ja tev ir reģionā līdzen dziļums, nav visu laiku vajag jāregulē, tad ir ļoti, ļoti ērti. Nu, pāriet uz jaunu vietu, nu, kā jau klasikā. Tā uztinam un ejam. Kaut kur pazuda drusci. Varbūt atnāca zandarts. Vajag mēģināt ar vibiem. Jāstrādā drusci. Kāda smuka krasa. Man liekas, ka zandartam patika. Mēģināsim tagad. Zandars 73. Normāli. No. Nu ko, pirmais ir. Nebija ilgi gaidīt. Nav mērs, nu, smuks. Zandars 73. Labi, viss jūto, kā šau, viss kārtībā bija. Laižam atpakaļ. Tā, mums ir tagad ciets kats. Es uzliku te vieninieku pītu auklu un parastais mūsu Lucky John vips. Tā, nu rīta cēlienā forši paķērām asarīšu smuki, tur pat atsevišķi bija kaut kādi 300 gramu, nu tas tādi lielākie, bet tagad pieklusa arī visa vietējā tauta ar te bija pašķīs. Bet tagad, principā, ar 12 ir labākais zandarta laiks, es teiktu. Jā, vienkārši viņš meklē. Neko Vitālijas vienu dabūja,
Vēl skatījos arī blakus kāds divs izvilkt, bet tas kādu brīdi apakaļ. Mazos asarīšus var turpināt ķert, bet tas baigi nav interesanti. Tā kā iesim, pameklēsim zandarts, kur viņi bija pirms 3 nedēļām vaļējā ūdenī. Redz, es teicu, jānāk uz zandartiem. Tā ir zandarta laiks. Uz mazo vībiņu. Smuks mēriņš. Pirms tam viens mazāks bija tepat blakus. Smuki pacēlās ar eholu, tā redzēs, viņš smuks un tad copīta. Tas, ko es gaidīju pusdienu šodien. Fantastiski. Tā, nu redz, izmērījām. Precīzi 45 centimetri. Bet, kā zināms, Igaunijā mērs ir 46 centimetri. Tieši 1 centimetrs pietrūkst. Bet, nu, smuks zandarti. Laidīsim vaļā. Aiziet. Redz, tomēr redz to zandartu, tas vips nostrādā. Pirms tam, kad ķērām asarīts uz balansieri, vertikālo, teiksim, jau lielāku zandartu. Zandarts nav liels un arī, teiksim, tā dziļa ziema pēc laika. Tāpēc viņš arī diezgan mazāks izmērs. Citreiz es ķeru 90, 110 lielie, bet nu, šitā te pierādījies, ka pie šitāda tas 70, aptuveni šis izmērs ir pats labākais. Arī, saku, bija mazāka zandartiņa, bet, nu, vismaz viņš uz šito atsaucās un ir aktīvs. Var te vēl paurties un meklēt. Tā kā tā, turpināsim copi. Par vība spēli. Principā kāda viņa ir. Principā ir rāviens uz augšu un pauzīte. Un pagaidām mierīgi patirinam. Nu, principā es izmantoju šī gadījumā dīperi, citi lieto tos praktiki, tos eholotus. Es faktiski ķerot zandartu izmantoju tikai, teiksim tā, šo te eholotu. Jo es ļoti labi redzu, kurā brīdī zandarts no grunts paceļās līdz manam māneklim. Un ja tu tanī brīdī atkal taisi šo te rāvienu, 100% gadījumos viņš noguļās apakaļ uz grunti. Tad, kad tu kamēr tu neredz, kamēr zivs nav pienākusi, tu raustu, viņu pacauc no malas, tu redz, viņu parādās. Man ekrānā parādījās, es vairs neraustu. Var mazu šūpājieniņu padarīt. Un tad, ja viņš grib ņemt, parasti tad seko copi. Es kā uzraušu, es uzreiz ekrānā pamanu viņu, kā bulta noiet lejā uz grunts nosēžās. Un, nu, to bez eholota faktiski ir grūti pamanīt, bet, nu, ja principā es copējat bez eholota, tad labāk ir rāvieniņš, nostājās vietā un pauzīte. Pa garu pauzīte nevar būt, citreiz viņa pat ir 10, 30 sekundes. Var vieglu tādu šūpināšanu. Var lēnām tā kā pacelt uz augšu. Un eksploatētājs redz, vai viņš seko vai nē. Atkal aizējam izējas pozīcijā, ja nav. Uzraustam, skatāmies vai gaidam. Nu jā, varbūt pa inventāru, ko, teiksim, es šodien izmantoju. Sadzenēs man uznāca viens smuks zandartiņš, bet nepaņēma. Tātad, nu jā, kātiņš vidējas cietības. Tu jūti ļoti labi mazāko copīti vai pasitieniņu no apakšas vai no augšas, bet jau, kad tu piecēri, sāk strādāt, un redzēt, pats spīcīt palocās un sāk strādāt viss kāds, tad tu vari ļoti labi vilkt. Tieši man patīk vilkt šitās zivis, viss ar spoli vilkt. Un tāpēc arī es izmantoju šitās saucamās, nosauksim, ziemas multiplikātoru tipas polis, kuras ir ar to saucamo triggeri, kas strādā tā. Kā tu gribi laist mānekli lejā, tu vienkārši piespiedi, un viņš smuki krīt. Kā tu atlaidi to triggeri, viņš nostājas cenī vietā. Vai nu viņš nokrīt līdz gruntī, vai nu tu eholotā skaties, ka tev vajag apstādināt mānekli. Kā tu viņu atlaidi, viss strādā pamat bremze, ko var šeit pievilkt ar šo te, kas faktiski kā parastam multiplikātoram. Ir arī centribēdzes bremze,
Šie modeļi ir daudz un dažādi. Mums ir Lucky John Maiko trigger, tā spola. Šis ir konkrētais prototips, kur es tagad testēju. Es pārsvarā visu laiku nodarbojos ar spoļu testēšanu, izstrādāšanu, un tāpēc es gandrīz katrā copēju ar jaunu kaut ko, lai saprastu, kā uzlabot, ko kā darīt. Galvenā īpašība tas, ka ļoti ātri var manevrēt, nolaist mānekli, jo, ja tu strādā vēl ko dzīves sakātu, ja tev nav jāvelk, jāsiež tā makšķere zemē, tu izvilki un ātri var norēģēt, sevišķi tas ir vairāk, teiksim, asaru ķeršanai, ka pienāca kaut kāds bars, lai viņi nepalaist prom, tu ātri izvilki, uzreiz laid lejā, nekur aukla nesapinās, pa lediem nekur. Tas ir ļoti tāds ātrumam ļoti patīkams moments. Nolaidi, un kā tu tini, tev strādā pamata bremze. Principā ideja nākus no parastiem vasaras multiplikatoriem, jo visas sistēmas strādā faktiski identiski. Bet vienkārši viņš ir kā inerts spola, uztaisīts pielāgot ziemai. Lieliska diena šodien, varētu teikt. Esam nosauļojušies, ja to tā varētu teikt, ziemeļvējā šodienas. No rīta smuki pavilkām aseri. Pa pāris kilogam katram ir, mēs jau diezgan daudz laidām apakaļ. Tev bija zandarta smuks jau no rīta. Tādu uz pēcpusdienu es aizgāju tur, kur man likās, ka jābūt zandartam, kur bija no vaļā ūdens ķērs. Un dabūju 45, pēc vietējiem 46, smuki atlaidām, un vēl mazāk bija. Tad jūs atnācāt, vēl dabūju kādu zandartiņu. Bet, arī jau tauta izklīdus pulkstenis ir gandrīz 4. Un arī, kas te ir interesanti, ka te uz vakaršņu upēs sākās straumi, baigi spēcīgi. Un tad tā zivs kaut kur nolēma pie krasta, viņi noslēpjās, un faktiski arī tāds ope pazūd. Bet, principā ideāli pavadīta diena, izmēģinājām daudz mānekļus, makšķeres. Ja ir ledus, brauciet makšķerē. Jā. Tā.